Re, viss ēters ir te! Aizvadītā ziema, kurā kopā bijuši 27 atkušņi un pēc tam sekojusi sasalšana, pamatīgi pasliktinājusi daudzus pašvaldības ceļus. Bedras uz brauktuvēm ir daudz lielāka problēma nekā citus gadus, un situācija vēl vairāk sarašķīja būvniecības izejmateriālu sadārdzinājums. Turoties siltiem un labvēlīgiem laika apstākļiem, šobrīd daudzviet norit intensīvi bedru labošanas darbi. Ģeopolitiskās situācijas dēļ sadārdzinājums izejmateriāliem ir audzis līdz 15%. Ceļu būvētāji uzskata, pašvaldībām šī ceļu uzturēšanas ziņā būs finansiāli sarežģīta sezona. Iespējams, ka viņām būs pat jāpārskata uzturēšanas darbu izmaksas, ja? Un budžetēšanu un jādod kaut kādu papildus naudu. Līdzīgi par šīs sezonas remontēšanas darbiem RTV izsakās Jelgavā. Tā kā līgums par bedrīšu remontu šogad, slēgts jau pirms gada, ir jāveic pārēķini. Līguma darbības laikā ir paredzēts, ka tikai vienu reizi varam izskatīt izpildītāja iesniegumu par pakalpojumu izcenojumu maiņu. Tad līdz ar to mums tā pavasarī sākoties ģeopolitiskai nepatīkamai situācijai un karadarbībai. Ļoti daudz uzņēmēji patiesībā sūtīja vēstules ar tiem pakalpojumu izcenojumu izmaiņām. Šogad bedru lāpīšanai pašvaldība bija ieplānojusi tērēt gandrīz 175 tūkstošus eiro. Izlietot jau ir teju 128. Taču ņemot vērā to, ka darbi vēl turpinās, finansējumu plānots palielināt par 10%. Nedaudz citādāk situācija ir Valmierā. Tur iepirkums veikts nesen pēc faktiskajām tirgus cenām. Tādēļ pārsteigumi nav un izmaiņas tikpat kā nav jāveic. Mums iepirkums notika pavasarī, kad ģeopolitiskā situācija jau bija tāda, kāda viņa ir. Un uzņēmēja piedāvātās cenas tieši tam, ar ko mēs arī slēdzām līgumu, būtiski neatšķirās no pagājušā gada cenām. Tur tāds cena atšķirība ir diezgan niecīga, kaut kur 5% robežās. Iepriekšējos gados pašvaldība bedru lāpīšanai atvēlēja 80 līdz 100 tūkstošu eiro. Šogad būs vairāk, jo bedrītes veidojas ne tikai ziemā, bet visa gada laikā. Pašvaldības savienība nepieļauj situāciju, ka sadārdzinājuma dēļ bedres paliks nesalabotas. Pašlaik neviens no ielu apsaimniekotājiem nav sadārdzinājuma dēļ atteicies no līgumiem. Cits stāsts ir par tiem lieliem remontiem. Pašvaldības joprojām izturās pret šo savu funkciju pietiekam atbildīgi, jo pat arī tad, ja to nedarīs, sabiedrības spiediens un šofrīšu spiediens būs pietiekami liels no vismaz bedrīšu sadaļā. Jāsaka, ka tagad daudziem nāksies savilkt grožus un no kaut kā atteikties. Taču par ietaupīšanu ceļu labošanas darbos būvētājs saka, tā ilgtermiņā skatoties var iedzīvoties vēl lielākos zaudējumos, ja mēģinās ietaupīt uz kvalitātes rēķina. Santa Adamsona, Mareks Ēķis, Vidzemes televīzija.